Katru gadu Eiropas komisijas starptautiskā žūrija konkursa kārtībā izvēlas divas pilsētas Eiropā, kurām piešķir kultūras galvaspilsētas statusu. Tas paredz kultūras notikumus gada garumā un arī pilotu projektus. Valsts un pilsētas infrastruktūras uzlabošana, turisma plūsmas pieaugumu un citus. 2027. Gadā Eiropas kultūras galvaspilsētas nosaukums tiks piešķirts vienai Latvijas un vienai Portugāles pilsētai. Latvijai šī ir otrā iespēja piešķirt kādai no pilsētām Eiropas kultūras galvaspilsētas nosaukumu. 2014. Gadā tas tika Rīgai un Zviedrijas pilsētai Umeå. Arī šoreiz Liepājas pilsēta gatavo pieteikumu, lai pretendētu uz šo godpilno nosaukumu. Mums ir diezgan saspringts laiks šajā brīdī, kad mēs cenšamies veidot šīs te korektās atbildes uz žūrijas 38 jautājumiem, kas mums ir jāieveido tādā vienotā grāmatā, kuru tad mēs dosim arī vērtēšanai. Ārkārtīgi interesants process, ņemot vērā to, ka mums sirds ir pilna, mēs ļoti daudz ko gribam izstāstīt, bet atbildēm jābūt ļoti tādām koncentrētām un korektām. Bet ja runā par tādu galveno vadmotīvu vai galveno tādu ideju, man jāsaka, ka pārāk daudz mēs neatklāsimies, jo sacensībai gatavojās 9 pilsētas, un mēs zinām, ka tās uztveres antenas šobrīd ir ļoti nospicētas, un tāpēc pārāk daudz idejas mēs gaisā pagaidām nepalaidīsim. Pieteikuma veidošanas procesā galvenais uzsvars tiekot likts uz sabiedrības un kultūras iestāžu savstarpējas sadarbības veicināšanu un iesaisti. Lai gan pandēmija ieviesusi korekcijas darba procesā, jo tikšanās iespējama tikai internet platformās, tas šoreiz esot pat liels ieguvums. Viena gan ir tāda ļoti pozitīva lieta. Mēs esam aizrakušies, uzrunājuši, tikuši klāt līdz cilvēkiem, kuri varbūt lielā klātienes pasākumā nekad īsti skaļi neizteiktos. Un tā, man liekas, ir lielākā vērtība, kur mēs esam sadzirdējuši ļoti daudz tādus klusus, bet ļoti pamatots un izsvērts viedokļus. Gatavošanās laikā arī mūsu visi iestāžu pārstāvji un visi, ar ko mēs esam runājuši, ir uzstājuši ļoti, ļoti atbildīgi un ļoti adekvāti tā, kā ļoti laba iespēja. Kā ļoti laba iespēja papildināt, domāt plašāk, izkāpt no kaut kādiem ikdienas rāmjiem un tiešām likt lietā visus savus radošos spēkus, radošās komandas, diskutēt un domāt par to, ko katrs no šiem kultūras dzīves spēlētājiem varētu Eiropas kultūras galvaspilsētas procesā tā kā likt klāt no savas puses. Un tiešām idejas ir no visiem faktiski. Mēs esam runājuši gan ar Leļu, gan ar Lielo teātri, gan ar orķestri, gan bibliotēkas. Faktiski nav nevienas kultūras aktīvists vai kā nosaukt kultūras dzīves dalībniekus, ar ko mēs nebūtu runājuši. Liepāja savā būtībā vienmēr bijusi pretstatu pilsēta, bet pat neatkarīgi no dzīves vietas, ik viens ikdienā nepārtraukti atrodas starp vairākiem pretmetiem, starp mieru un nemieru, baltu un melnu, prieku un bēdām. Pilnvērtīgi dzīvot nozīmē spēt saglabāt līdzsvaru, un tieši šie pretmeti tiek likti projekta pieteikuma mākslinieciskajā noformējumā. Liepājā, es domāju, ka Latvijas kontekstā noteikti izceļās ar savu tādu seju. Ja? Mums ir gan radošais potenciāls, kā mēs zinām, mēs tiekam jau varbūt dēvēt par kultūras galvaspilsētu un tādā neformālā veidā. Mums pilsēta ir pilna ar pretmetiem, un arī šī, varētu teikt, mākslinieckā programma ir būvēta uz tādiem kā pretmetiem, kur mēs arī izceļam to, ka dažādais ļoti labi var līdzās pastāvēt, un arī, ka pretmeti un dinamika virza vispār pilsētas attīstību, un arī tādā globālā kontekstā, ja, šie ir tādi svarīgi punkti, ka mēs šajā programmā tādā smalkā veidā izceļam mūsu identitāti kā pilsētu, un arī mēģinam ievibrēt ar Eiropas pilsētām un Eiropas skatu uz dzīvi kā tādu. Konkursa pirmās kārtas pieteikumi jāiesniedz līdz 4. jūnijam. Nākošais solis ir projekta aizstāvēšana, kas varētu notikt jūlijas sākumā, bet par tās norises kārtību vēl skaidrību nav. Līdz 1. septembrim Kultūras ministrijai jāizziņo, kuras Latvijas pilsētas ir tikušas 2. kārtā.